Latvijā bezmaksas izglītība tiek nodrošināta un ar to viss būtu kārtībā. Jaunākajā izglītības pārskatā secinājuši ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas jeb OECD analītiķi, šogad īpaši pētot taisnīgumu un vienlīdzību izglītībā. Un izglītība sākas bērnu dārzā. Analītiķi uzsver, ka tieši pirmie bērna dzīves gadi ir īpaši svarīgi, un Latvija to arī piedāvā. Tomēr, ja paraugās uz datiem, vien 34% mazo bērnu to izmanto. Tas, kur Latvija izceļas salīdzinot ar citām valstīm, būtu tas, cik daudz bērnu vecumā līdz 2 gadiem iegūst izglītību bērnu dārzā. Šajā ziņā Latvija atpaliek no OECD valstu vidējiem rādītājiem, lai arī pieejamība tiek nodrošināta. Jāpārliecinās, ka izglītība ir tuvu skolēniem, ka visiem ir pieejama kvalitatīva izglītība. Iespējams, ka iemesls varētu būt garās rindas, taču ministrijā ir vēl kāds cits pieņēmums. Protams, var skaidrot dažādi, bet viens mans tāds pieņēmums būtu, kas ir saistīts ar tradīciju, ka proti daudzi bērni paliek ģimenē līdz 2 gadiem, bet tajā laikā arī eksperta prāt, tur parādās tas, ka mēs salīdzinoši maz sūtam bērnus uz bērnu dārzu. Tāpat OECD analītiķu ieskatā Latvija sekmīgi novērš atšķirības mācību sniegumā starp bērniem, kas nāk no turīgākām un sociāli neaizsargātākām ģimenēm. Par to liecina gan tas, ka izglītība ir bez maksas, gan tas, ka visiem dotas vienlīdzīgas iespējas apliecināt savas zināšanas vienādos centralizētajos eksāmenos. Šeit jāatgādina, ka pētot centralizēto eksāmenu rezultātus gan iezīmējis būtiskas atšķirības starp dažādām skolām, ko ministre nenoliedz. Mēs nesakām, ka nav problēmu, vienkārši no tāda normatīva aspekta ir diezgan saliktas tās lietas, lai būtu iedotas šīs iespējas. Bet, protams, viss nav labi, bet vienkārši gribu teikt, ka nav viss arī slikti, ir lietas, kas iezīmējas kā labas. Ekspertu ziņojumā arī secināts, ka aizvien arī vecāku izglītības līmenis ietekmē bērnu izglītības līmeni. Vita Onstra, Tivor Žepickis, Latvijas televīzija.